Esiet sveicināti kārtējā otrdienā mūsu mājās. Šī ir Diāna, kā vienmēr, savā skaistajā, ar savu skaisto smaidu, un tā esmu es ar kameru. Bet jā, mums šodien tāds, pēc pēdējā vloga, kas bija diezgan tāds, nu, nenormāls, un man liekas, ka es sāku apdomāt par to, vai būtu var mainīt draugus. Mēs šodien esam normāls, mēs esam iekāpuši mierīgie. Es zinu, arī tik ļoti forši silts un jā, un jā, un jā. Mums ir ļoti labs garīgais, ne? Jā! Yes! Nu jā, bet tas tikai mēs tikko nokavējam autobusu. Jā, mēs tikai dodamies spici. Neizplūdīsim garā sarunā. Nu tad jau, gan jau, ka varbūt iespējams redzēsiet vai neredzēsiet, ko mēs tad darīsim. Bet jā, dzīve skaista. Tas ļoti karsti, un šī diena. Šī diena būs īstenībā produktīva. Tikai mājas, mājas sākums, un jau ir tik karsti. Jā, mēs piedalīsimies. Orientēšanās atzīvēt. Ja es nesu atnācu mums brančotu skolā. Jā, nu, zini, ja ir problēmas skolā, tad ir tā, kā ir ar tajiem ārpus skolas padarīšanā. Bet ne, es domāju, ka es nesu atnācu. YOLO! YOLO! Yeah! Mums visām ir vienkārši parāda skolā, bet tas nekas jūt. Orientēšanās sacensības. Jā. Pamatīgi, man noteikti cilvēki skatās dīvaini uz mums, kā mēs filmējam. Bet tas nekas. Ar to iesdzīvo. Es tā dzīvoju, ja? Pastāst 5 faktus par sevi. Tagad, uz vietas. Tak, Dievs. Ātri! Ātri, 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 ātri. I like trains. Man ļoti nepatīk mazi bērni. Jā. Man patīk, man nepatīk vasara, un arī pavasars, un... Tie ir divi vai trīs? Trīs. Ceturtais? Ceturtais, man patīk vējš un lietus. Un beidējis, tev patīk šausmenis? Nē, man nepatīk šausmenis, man patīk trilleri. Trilleri, ok. Komēdīšas, jā. Kas bija ceturtais, tev patīk vējš un lietus? Jā. You're so weird. I'm quitting. Weirdo! Kā vajag čurāt? Zini, ko var darīt šajā veikaliņā? Visu! Man bija 12 gadi, kad es pirmo reizi pirku alkoholu. Ko es to vajag? Ko es 12 gadi? Man bārda! Es neatceros, kāpēc. Bet, 12 gados, nu labi, es varbūt vairs nespēlēju ar bārbijām, bet es noteikti nedzēru alkoholu. Tā bija pirmā reize, kad spīpēju starp citā dienā. What? Nē! What? Nē! Ko? Tagad. Man bija mazāk kā 12. Man bija 16! Fui! Fui, tu 10 gadās pirmo reizi laiki! Es neatceru! Jā! Bet zini, ir cilvēki, kuri, nu, pirmo reizi, pirmais skolas ir, nu, pat 18 gados. Ir cilvēki, kuri pirmais skolas ir 20 gados. 10 gadi, varbūt, 9 laikā. 9, bet jā, viens, ka paneikties, ka, oh my god, man sāp roka! Viss smaga kamera! Nesaprotu, jā. Skatītāji ir smagi. Tu pati! Tu drasni! Vai ne? Mēs reāli ietram veselīgi dzīvesēt. Mēs šobrīd ejam, staigājamies. Mēs ejam, mēs ejam uz spīdzi. Nav savīgi, ko mēs tur darīsim, bet mēs ejam. Mēs ejam. Mēs dzīvojam tagadnē, mēs nedzīvojam nākotnē. Saprot, mēs tagad ejam. Tas ir vienīgais, kas ir svarīgi. Stūme. Ejam. Tā mīlīgi. Viņai noteikti ballīt šobrīd, zinā, otrdienas vakars klāt. Mēs tusējam. Zināju, ka tajā katoļu pametskola vai kas tāpēc? Tā ir katoļu. Tā ir mūzikas internetu pametskola. Kāda katoļu skola? Kāds teica, ka tā ir katoļu skola? Man bija tāds, kā mēs tur nenormāli jaunies. Jūs tur drakstās un vīdējot. Valdē ir mūzikas internetu skola. Es atkal cilvēki skatās dīvēni. No homo! Es jau nākumus ar kameru, mēs ejam rociņās. Tas ir divas dīvēnas lietas. Kas? Mēs taču to nevaram visu dzīvi sportot. Kas tikko notika? Dēļēšanas konkursas atzīt. Es, ziniet, bet nē, es paņēmu tikai barbekju mērcīti. Es kā es ņēmu tikai mērcīti, es esmu tikko paņēmu tikai barbekju mērcīti, jo es viņu tikko arī nopučēju. Yeah, pretty much like, whoop!
jā, mēs šim netiešām gadījās. Nu, tiešām mēs nu vienreiz, nu mūžāk. Mēs pirmo reizi ēdam maķītī. Jā. Cerams, ka izdosies, cerams, ka būs laba kvalitāte. Jā, es pat iznīcināju savu telefonu, noplēsu šito daiktiņu, kas vislaik traucēja skaņai. Un cerēsim, ka būs viss čotkīs. Davai, ejam rūt ritiņiem. Ok. Laikam bišķi plānās apģērbusies. Jā, un visi tie ir jākās, un man ir ļoti augsta, bet es brūc mājās. Un tas arī laikam ir īsta.